Labvakar, mīļie draugi! Esiet sveicināti jaunajā meditācijas vakaru sezonā, mazliet atšķirīgā formātā un laikos nekā pagājušajā sezonā. Tiem, kuri mani redz pirmo reizi, mans vārds ir Kaspars Simonovičs, esmu viens no trim šīs draudzes mācītājiem. Mūsu šī vakara tēma – garīgās pārmaiņas mūsos, vai un kā varam tās ietekmēt. Es ceru, ka pietiekam intriģējoša tēma, jo agri vai vēli mēs aizdomājamies par savu dzīvi. Nevienmēr mūs apmierina tas, kas tajā notiek, un mēs gribētu labprāt tajā kaut ko mainīt. Jautājums, vai to ir iespējams izdarīt, un ja jā, kas vēl ir jautājums, tad ko mēs lietas labā varam darīt. Un es gribētu šovakar padalīties savos novērojumos. Ne tik daudz tajā, ko esmu varbūt lasījis pie citiem, bet drīzāk, ko esmu vērojis, ko esmu redzējis un pie kādiem secinājumiem, tīri personīgiem, esmu nonācis pats. Un jāatzīst, ka 20 gadu laikā mācītāja kalpošanā esmu redzējis diezgan daudzu cilvēku dzīves. Nu, nevarētu teikt tā, ka tur vērojas ļoti uzmanīgi, bet esmu redzējis pietiekami daudzu cilvēku dzīves. Esmu vērojis arī savējo, un šajā gadījumā vērojas diezgan uzmanīgi. Un esmu nonācis pie secinājuma, ka ja arī cilvēku domāšanā, uzskatos, vērtībās, attieksmē ir notikušas kādas pārmaiņas, tad ne to sprediķu uzrunu, lekciju dēļ, ko visu lielā daudzumā esmu sacījis, lasījis, rakstījis un vadījis. Ne visa tā dēļ. Vēl vairāk aizvien nostiprinos pārliecībā, ka cilvēka izpratni, vērtības, pārliecības maina un ietekmē nevis tas, ko viņš klausās vai lasa, bet gan tas, kas ar šo cilvēku notiek fiziski. Tas, kas ar šo cilvēku notiek fiziski viņa dzīvē, tas maina cilvēku. Notikumi, kuriem viņš iet cauri, apstākļi, kādos viņš nonāk konkrētā dzīves posmā, tas, protams, mazliet zāģē to zaru, uz kur šobrīd es sēžu, proti ar šo lekciju, ar šo meditācijas vakaru. Jo tas pasaka, nu pat dzirdētais, ka šis vakars jūs neizmainīs. Varbūt jūs cerējāt, bet visticamāk ne. Ja jūs tā esat vērojuši sevi vai vērojuši citus cilvēkus, tad droši vien būsit pamanījuši, ka daudz vairāk par to, ko mēs būsim izlasījuši, sadzirdējuši un tam līdzīgi, mūs maina, piemēram, tāda lieta, kā mūsu veselība. Tas, kas notiek ar mums mūsu veselības ziņā. Vai mēs iegūstam kādu traumu, vai mēs piedzīvojam kādu avāriju, vai mēs saslimstam ar kādu akūtu slimību, vai mums piemetās kāda hroniska kaita. Vai mēs esam, piemēram, veiksmīgi atveseļojušies. Tas, kas fiziski notiek ar mūsu fizisko veselību, atstāja dažkārt daudz, daudz lielāku iespaidu uz to, kā mēs skatāmies uz dzīvi un kā mēs to vērtējam. Vai, piemēram, tas, kas notiek mūsu attiecībās. Vai mēs ilgstoši dzīvojam vieni paši. Vai, piemēram, mums izveidojas jaunas attiecības. Vai, piemēram, mēs piedzīvojam šķiršanos, vai, piemēram, piedzīvojam tuvu cilvēka nāvi. Visi šie notikumi, kuriem mēs ejam cauri,
atstāja reālu ietekmi uz to, kā mēs domājam par dzīvi, kā mēs saprotam dzīvi. Vai, piemēram, darbs? Ticiet man, algas pielikums vai samazinājums, darba atrašana vai zaudēšana atstās daudz lielāku ietekmi uz to, kā jūs jūtaties, kā jūs attiecaties pret lietām, kāda ir jūsu izpratne par to, kas ir šī pasaule, daudz lielāku iespaidu atstās nekā grāmata, kur būsit izlasījuši vai lekcija, kur būsit noklausījušies. Tas, kur mēs dzīvojam, atstāja lielu iespaidu uz mums. Vai mēs dzīvojam laukos vai pilsētā, privātmājā vai komunālā dzīvoklī, vai mēs esam ieguvuši jaunu dzīves vietu vai pazaudējuši jaunu dzīves vietu, vai mēs esam tikko kaut kur pārcēlušies uz kādu sliktāku vietu vai uz labāku vietu. Un vēl es sacīšu, ka visi šie entie faktori, kurus es nu pat nosaucu, jo agrīnāka un ilgstošāka visu šo un šiem līdzīgu notikumu un apstākļu ietekmi uz mums, jo izteiktāk tie veido un nosaka mūsu uzskatus. Tā jāskaitā garīgos. Patiesību sakot, ja par pārmaiņām, pārmaiņas notiek visu laiku, nepārtraukti mūsu dzīvē notiek pārmaiņas. Tas ir neapstādināms process. Mēs dažkārt varbūt tā nejūtamies, mēs šīs pārmaiņas nepiefiksējam, bet pārmaiņas notiek visu laiku. Tas vienkārši ir plūdums. Tas vienkārši ir plūdums, kurā mēs esam iekšā. Un pār šo plūdumu kā tādu mums nav nekādas varas. Vai tie būtu kaut kādi lielie globālie procesi visumā? Vai tie būtu bioloģiskie mūsu vienkārši novecošanas procesi? Ir vienkārši tādi pārmaiņu procesi, kas vienkārši notiek paši no sevis. Mēs vienkārši esam tajos iemērkti iekšā. Un gan vieni, gan otri, gan šie globālie procesi, gan tie mikroskopiskie procesi mūsos, tie bioloģiskie, tie mūs ietekmē daudz lielākā mērā, nekā mēs to pamanam un nekā mēs par to aizdomājamies. Kādu laiku atpakaļ es redzēju vienu interesantu dokumentālu filmu, kura vēstīja par to, ka Saharas tuksnes, kādu mēs to šobrīd pazīstam geogrāfijas kartēs, ir bijis savu laiku ļoti sen auglīga zaļojoša vieta uz šīs planētas. Ja? Ļoti auglīga, ļoti zaļojoša, brīnišķīgi skaista vieta. Izrādās, tas ir bijis saistīts ar to, ka zemes griešanās asa, ap kuru zeme griežās pati ap savu asi, šī asa pret sauli ir novietota mazliet slīpi. Un saules stari krīt uz zemes slīpi. Ja? Un tajā attiecīgajā periodā, kad Sahāra bija zaļojoša, auglīga zeme, zemes leņķis pret sauli bija noteiktos grādos. Un karstums, ko saule, kā saule apspīdēja to zemes teritoriju, bija tik liels, ka visas tās karstās gaisa masas cēlās augšā un kā tāds sūknis ievilka sauzemē iekšā okeāna mitrumu. Un šis ir cikls, ko mēs pazīstam joprojām šodien, to sauc par musonu. Un musons darbojās joprojām Indijas pussalā un Dienvidaustrumāzijā ar zinām regularitāti. Vienkārši tas notiek. Saule uzkarsē zemi, gaisa ceļās augšu, milz ūdens masas tiek ievilktas no okeāna un līst lietus un tas viss tur bagātīgi ir zaļš un auglīgs. Vienā brīdī, bet lēnām un pamazām zemes ass novietojums pret sauli izmainījās par dažiem grādiem. Dažiem. Rezultātā karstums vairs nav tik liels, lai darbinātu šo sūkni, kā rezultātā mitrums netiek ievilkts, bet karstums ir tik liels joprojām, ka viss tiek izkarsēts, izkaltēts un sākas lielais sausums. Un ziniet, kas notika? Pirms 60
Un iedomājieties mērogu. Pirms 60 līdz 80 tūkstošiem gadu sākās moderno cilvēku migrācija ārā no Āfrikas. Šī iemesla dēļ tur vairs nebija iespējams normāli dzīvot. Un skat, mēs esam šodien šeit un saucam sevi par eiropiešiem. Tikai tāpēc, ka zemes ass novirzījās pa dažiem grādiem, cilvēks modernais šodien apdzīvo visus kontinentus, visu zemeslodes virsmu. Nebūtu tas toreiz tā noticis, varbūt mēs joprojām dzīvot Āfrikā, zaļojošajā Sahārā. Redziet, ir procesi, kuri notiek ļoti ilgā laikā, kurus ir ļoti grūti pamanīt. Mēs tikai tā, varbūt, kaut kur savas paaudzes ietvaros, un varbūt pat dzirdējuši esam no vecākiem vai vecvecākiem, ka lūk, te parādās kaut kādi putni pie mums un dzīvnieki, kuri agrāk šeit nebija. Vai, ziniet, tās ziemas vairs nav tādas kā agrāk, vai tur, ziniet, vēl kaut kas vairs nav tāds. Tie ir tādi milzu procesi, kuri vienkārši lēnām notiek un ļoti lielā mērā vienā brīdī sāk iespaidot mūsu dzīvi. Cita starpā. Tā pati migrācija, par kuru mēs šodien šķendējamies un tagad saķēruši galvas domājam, ko ar visu to iesākt. Migrācija tas ir dabisks process pasaulē. Cilvēki migrē nepārtraukti un klimatiskās izmaiņas notiek nepārtraukti. Un šīs klimatiskās izmaiņas, īpaši tur, kur sāk pietrūkt ūdens, kur sāk pietrūkt augu valsts, kur sāk pietrūkt šo dabas resursu, šīs klimatiskās izmaiņas noved pie kā? Pie tā, ka cilvēki sāk cīnīties par resursiem. Varbūt jūs būsiet dzirdējuši pēdējā laikā Kalifornijas štatā, Amerikā, sāk pietrūkt ūdens. Viņi sāk taupīt, viņi sāk izdot likumus, kuri liek cilvēkiem taupīt, reāli, fiziski taupīt ūdeni. Bet Kalifornijas štats ir viens no bagātākajiem Amerikas štatiem. Un es domāju, paies kaut kāds laiks, baltie cilvēki, turīgie un vidēji turīgie amerikāņi no turienes vienkārši aizbrauks prom. Un paliks varbūt meksikāņi un visi citi, kuriem tas ūdens nav tik svarīgs, kuri ir pieraduši dzīvot milzu karstumā un iztikt ar mazāku resursu daļu. Tas pavisam noteikti atstās kaut kādas ietekmes uz politiku, uz vēlēšanu procesiem un sazina vēl kādus efektus radīs. Mums šodien par to nav ne jausmas vispār. Cīņa par izdzīvošanas resursiem. Jūs zinat, varbūt visa veida cīņa. Tā var būt pavisam sadzīviska cīņa, kad vienkārši vietējā ciemā sāk viens otram dot pa seju, lai tiktu klāt pie akas kaut kādas, kas tur žūst ārā jau tulīt, tulīt. Tā var būt ekonomiska cīņa starp dažādiem grupējumiem, tā var būt lielā politiskā cīņa. Un beigās skaties, tas ir viens militārs konflikts, kas ir pārņēmis noteiktu apgabalu. Un šajās cīņās kas notiek? Stiprākie, gudrākie. Tie izcīna savas tiesības, tie pārdala resursus, tiem vēl kādu laiku ir iespēja tur uzturēties. Viņi nostiprinās attiecīgajā teritorijā. Tie, kas ir vājāki par viņiem, tie ir savukārt spiesti bēgt. Viņi ir vienkārši spiesti doties prom, jo viņu dzīves kvalitāte tiek apdraudēta. Viņi vienkārši dodas no turienes prom. Visvājākie. Kuri nespēja ne uzvarēt, ne kaut kur aizdoties, jo viņiem vienkārši nav resursu. Visvājākie vienkārši turpat nomirst. Zīdaiņi, veci cilvēki, slimi cilvēki, tie vienkārši tur mirst, nost. Tās ir šīs globālās pārmaiņas, kuras mēs vienkārši nejūtam, bet viņas visas lēnām un pamazām notiek. Un redziet, tad, kad šīs pārmaiņas sāk notikt tādā apjomā, kas sāk jūtami mūs ietekmēt. Un es nerunāju tikai par kaut kādām klimata izmaiņām, es runāju par izmaiņām vispār mūsu dzīvē. Manis minētā veselība, attiecības, darbs, dzīvesvieta un tā tālāk un tā joprojām. Viss šis lielais komplekss, kad pārmaiņas sāk mūs ietekmēt jūtami un manām, tajā brīdī kļūst aktuāls jautājums,
par manu statusu? Kā es jūtos ar šīm pārmaiņām? Vai mani tās apmierina? Vai nē? Un redziet no šīs iespējamās atbildes, ja es tā godīgi paskatos uz savu dzīvi un to, kas tajā notiek, un kā lēnām lietas virzās, ja es tā godīgi formulēju savu atbildi, no šīs atbildes būs lielā mērā atkarīgs. Ko es runāšu? Kādus spriedumus un vērtējumus es sākšu izteikt? Kādas intereses es sākšu aizstāvēt? Kādus uzskatus es sākšu paust? Kas man liksies vērtīgs un pareizs, un kas vairs nē? Tas būs atkarīgs no manas atbildes uz to, kā es vērtēju pārmaiņu procesus, kuriem es eju cauri. Ja briestošās pārmaiņas sāks apdraudēt to, kas līdz šim nodrošināja man dzīves komfortu, stabilitāti, sniedz tādu mierinājumu, citiem vārdiem, ja man pārmaiņas nepatiks, ja es jutīšu, ka man nepatīk tas, kas šobrīd sāk norisināties manā dzīvē, visticamāk es izjutīšu trauksmi, bailes, paniku, netaisnību, dusmas, jo man lēnām un pamazām kaut kas tiek atņemts no tā, kā es biju pieradis līdz šim. Ja tas būs tā, tad šajā situācijā es sākšu ieklausīties visā tajā informācijā, visos tajos viedokļos, visos tajos vērtējumos, visās tajās atziņās, kas apgalvos, cik labi un pareizi tomēr bija pirms pārmaiņu laikos. Nu, tie taču bija labi laiki, vai ne? Jā, man būs sajūta. Tiešām, tie bija labi laiki. Ir jādara viss, lai tos atgrieztu atpakaļ. Mūsu garīgais un vērtību kompass sāk rādīt virzienā, kas attaisnos tādu rīcību un tādas metodes, kas var man šo lēnām zaudēto statusu atjaunot un to aizsargāt. Un tas nebūs atkarīgs no tā, ko es būšu dzirdējis. Pamatā ir šīs pārmaiņas, kas vienkārši notiek, un es viņās esmu iekšā. Ja savukārt šīs briestošās pārmaiņas sniegs man cerību vai uzrādīs pazīmes, ka mans status, ar kuru varbūt es līdz šim nebiju īsti apmierināts, ka mans status varētu uzlaboties, tad, protams, es sākšu aizstāvēt tādas vērtības, kuras pamato un veicina šīs notiekošās pārmaiņas. Es domāju, jūs jau esat sapratuši, vienkārši runa ir par izdzīvošanu. Mēs vienkārši gribam izdzīvot. Tā ir cīņa par izdzīvošanu pašos pamatos. Un redziet atkarībā no šīs pozīcijas, vai briestošās pārmaiņas man patīk vai nepatīk, cilvēks var sadalīt divās kategorijās. Un jūs jau, es pieņem, nojaušat kādās. Konzervatīvajos un progresīvajos. Konzervatīvie uzskata, ka labie laiki faktiski jau ir aiz muguras. Viss. Labie laiki jau ir gandrīz beigušies. Ir jādara vēl viss iespējamais, lai kaut ko varētu saglābt no tiem vecajiem labajiem laikiem. Kaut kā to iepriekšējo statusu vēl saglabāt. Tas vārds konservēt. Šai brīdī ir vietā, tas izsaka lietas būtību. Mēs gribam iekonservēt pagātni, jo tur mums bija labi. Mēs gribam viņu iekonservēt. Un līdz ar to viss, kas palīdz man darboties, kas attaisno man rīcību tajā virzienā, tas viss man liekas labs, vērtīgs, pareizs, sakarīgs. Labi mācītājs pateica. Labi tur tie cilvēki sacīju, dzirdēju brīnišķīgu lekciju, labu grāmatu izlasīju, jo tas palīdz man darboties tajā virzienā. Savukārt, tie otri uzskata un ir pārliecināti, ka labie laiki īstenībā vēl ir tikai priekšā, jo viņi jūt, ka tur būs priekš viņiem kaut kas vērtīgāks un labāks.
Un tāpēc ir jādara viss iespējamais, lai sekmētu pārmaiņas. Tas latīņu vārds progressus nozīmē kustību uz priekšu. Progresīvi ir tie, kas grib kustēties uz priekšu. Konzervatīvi ir tie, kas grib iekonservēt pēc iespējas. Un šī fundamentālā viedokļu atšķirība ir vērojama teju visās cilvēka dzīves jomās. Ne tikai ekonomikā, ne tikai politikā, arī teoloģijā, arī garīgajos uzskatos. Tur visur beigās var novilkt šo dalījumu starp konzervatīvajiem un progresīvajiem. Bet atkārtošu vēlreiz, pārmaiņas tās notiek vienkārši pašas no sevis. Ja mēs spējam tām pielāgoties, kādu brīdi mēs varam iegūt zināmas labumus no situācijas un visnotaļ labi pastāvēt. Ja mēs nespējam pielāgoties, mēs vienkārši izzūdam līdz ar jauno laiku iestāšanos. Valodu mēs lietojam tikai kā instrumentu, lai pamatotu, lai attaisnotu savu statusu un darbošanos pie šī statusa nodrošināšanas. Ne sprediķi, ne uzrunas, ne lekcijas, kā jau teicu, ko visu ļoti lielā daudzumā šo gadu laikā esmu sacījis, lasījis un vadījis, ne tās ir mainījušas cilvēku. Mēs nemaināmies tādēļ, ka kādā brīdī esam kaut ko izlasījuši, vai izdzirdējuši, vai noklausījušies. Tas, ko esam dzirdējuši, vai izlasījuši, vai noklausījušies, mums vai nu ir paticis, vai nu nav paticis. Un ar patikšanu es domāju, vai nu mēs jutām, ka varam to pielietot, lai attaisnotu savu rīcību, vai nevaram to pielietot. Lai attaisnotu savu rīcību. Tā mēs vērtējam šo saturu, kur dzirdam. Mēs varētu sacīt vēl tā, mēs esam gatavi dzirdēt un pieņemt tikai tādus vārdus un tādas runas, kas palīdz attaisnot to, ko mēs darām vai ko mēs grasāmies darīt. Nezinu, varbūt būsit kādreiz piedzīvojuši, ka dažkārt mācītājs, vai lektors, vai politiķis, vai māte, vai tēvs, vai kāds eksperts, vai jebkura jums autoritāte, kādā brīdī stāsta jums kaut ko, un jums tas liekas nepieņemam, jums tas liekas absurdi, jums tas liekas vienkārši tā būt nevar. Un tad paiet kaut kāds laiks, un jūs vienā brīdī secinat, cik tomēr pareizi bija šie vārdi, kurus es toreiz dzirdēju. Tas ir tādēļ, ka paša cilvēka situācija ir izmainījusies. Un attiecīgie reiz dzirdētie vārdi, nu, ir izrādījušies labi pielietojami jaunajā situācijā vienkārši. Tātad ar vārdiem cilvēks vienkārši piesedz un attaisno savu rīcību. Jūs teiksiet, bet nu nevar tā būt. Nu taču esam pieredzējuši, ka cilvēki kaut ko pasaka vai runā, un tur notiek pārmaiņas. Nu, tad, nu taču ir reāli piemēri tur. Cilvēks kaut ko tur pasaka, un tur uzreiz notiek lietas. Ja? Un mums kādreiz patīk tur kādi mūsu dažu kaimiņu valstu vadītāji vai līderi. Ot, pateica, un tur vienkārši notiek lietas, ka mums tā varētu. Bet cilvēki, kuri ar vārdiem spēj ietekmēt, reāli ietekmēt un kaut ko mainīt, tur ir tikai divas situācijas, kurās tas notiek. Tā viena situācija ir tāda, ka cilvēkam, kurš runā un ar saviem vārdiem reāli kaut ko spēj ietekmēt un mainīt, viņam visticamāk pieder vara. Fiziska vai ekonomiska
vai politiska. Un viņa klausītāji to zina. Un viņi zina, ka nepaklausības gadījumā var tikt ietekmēti. Tāpēc, tad, kad šis cilvēks runā, labāk ir darīt to, ko viņš saka. Jo viņam vienkārši pieder vara. Un ja es nepaklausīšu, ja izmaiņas nenotiks, man būs slikti. Vai arī otrs ir gadījums, kad kāds runā un notiek pārmaiņas? Un tas ir gadījums, kad cilvēks, kurš runā, ir trāpījies īstajā laikā un īstajā vietā. Un viņa sacītais ir sakritis ar reāli notiekošajām pārmaiņām, jau notiekošajām pārmaiņām. Tikai viņš varbūt to ir pateicis skaļi. Viņš varbūt uz to mudina acīm redzami, bet viņš vienkārši ir trāpījies īstajā laikā, īstajā vietā. Un te ir neskaitām piemēri par dažādiem sabiedriskiem darbiniekiem un dažādiem sabiedriskiem cilvēkiem, kuri šķietiem ar savu rīcību, ar savu uzrunu, ar savu piemēru, šķiet tur izdara milzīgas izmaiņas. Pats pēdējais, kas man nāk prātā, tāds vienkārši uzskatāms piemērs, ir, jūs atcerties tagad par to nelaimīgo patvērumu meklētāju jautājumu, visi tur sūkstās un nezin, ko darīt. Islande bija pieņēmusi sev kvotu pieņemt, neatceros, 50 cilvēkus vai cik. Un pēkšņi kāda tātad islandiešu rakstniece vai kas viņa bija, nāk klajā ar emocionālu uzsaukumu tautiešiem, pieņemsim daudz vairāk bēgļus. Un atsaucās cilvēku, un tagad Islanda pieņem šo cik 10 tūkstoši cilvēku. Mēs varētu teikt, tu redzi, ko viens cilvēks spēja izdarīt. Vienkārši vienā naktī uzraksta emocionālu uzrunu, ieliek Facebookā, un visas valsts politika ir vienkārši apgriezt kājām gaisā. Draugi mīļie, ja viņa šo pašu emocionālu uzrunu būtu pateikusi citā laikā un citos apstākļos, viņu vienkārši uzskatītu par vaiprātīgu. Viņu vienkārši visi tur nomētāt akmeņiem. Bet situācija, kurā viņa to pateica, bija jau nobriedusi tāda, ka tie cilvēki, jā, viņi bija jau iekšēji gatavi. Tikai bija vajadzīgs kāds, kurš to pasaka skaļi, publiski un uzdrošinās uz to cilvēku mudināt un aicināt. Šie ir tikai divi gadījumi, manuprāt, kad reāli pārmaiņas notiek reālajā dzīvē caur to, ka kāds kaut ko ir pateicis vai aicinājis. Vai nu tam cilvēkam ir fiziska vara un pārie vienkārši baidās, jo tiks ietekmēti fiziskā veidā, vai nu arī tās pārmaiņas jau ir tādas, ka tas sacītais vienkārši labi sakrīt. Tas pats, piemēram, ar visiem cilvēku tiesību teiksim, aktivitātēm 60. Gados Amerikā, melnādai no tiesībām, tas pats ar verdzības atcelšanu, tas pats ar sieviešu tiesību jautājumiem, ar visām šīm sabiedriskajām aktivitātēm. Tas pats, draugi, piedošana arī ar Lutera reformāciju. Vienkārši ir nobrieduši apstākļi ārējie. Un viens cilvēks trāpās īstajā brīdī, īstajā vietā. Jānu Husu pirms tam dažus gadus simtus vai cik tur atpakaļ vienkārši sadedzina. Luteru nevar sadedzināt, viņu nevar nogalināt, jo tas vienkārši vairs nav iespējams. Situācija vienkārši ir tāda, ka to vairs nav iespējams savākt un nokontrolēt. Mācītājs cilvēku tiesību aktīvists un grāmatu autors Jim Palmers, viņam ir tāds skaists citāts, ko es vienreiz ieraudzīju. Pateikt cilvēkiem, ka Dievs viņus mīl, ir laba teoloģija. Parādīt cilvēkiem, ka tu viņus mīli, tas ir, kas maina pasauli. Ja? Runāt labus un skaistus vārdus ir skaisti, neapšaubām. Bet tikai tad, kad tu rīkojies, tas patiešām kaut ko maina.
Un es domāju, mātes Terēzes piemērs šeit ir ļoti ilustratīvs. Jūs zinat, māte Terēze nesludināja. Viņas mērķis nebija sludināt. Iet tagad pa Indijas ielām jautāt cilvēkiem, vai tu pazīsti Jēzu, vai tu gribi atgriezties, vai tu negribi nonākt ellē. Absolūti nevienu vārdu par to. Viņu vienkārši vāc uz ielām un turpina to darīt mirstošos cilvēkus. Vienkārši savākt mirstošos cilvēkus, aizvest viņus uz to savu māju, nomazgāt viņus, paēdināt un palīdzēt viņiem cilvēcīgi nomirt. Ja kāds pamana to krucifiksu, kas ir piesprausts pie sarī, pie šī tradicionālā indiešu tērpa, ja kāds no viņiem pamana, ir labi, ar to pietiek. Nevienu vārdu, nevienu sludināšanu, neko tam līdzīgu. Un visticamāk tie mirstošie to nepamana, jo viņi ir mirstoši cilvēki. Bet tas, ko viņi pamana, un tas, kas reāli izmaina viņu dzīves, kaut vai to mazumiņu, kas viņiem vēl ir atlicis, viņi pamana to mīlestību, to aprūpi, to fizisko mīlestību un aprūpi. Tas ir vienīgais, kam ir vērtība. Tas ir vienīgais, kas ienes pozitīvus izmaiņas viņu dzīvēs. Draugi, ar to es negribu sacīt, ka man tagad ir vienkārši jāslēdz boda ciet un vispār jāiet mājās. Jo ko tad es daru? Nenovērtēsim spēju runāt un spēju izteikties, tomēr nenovērtēsim par zem. Jo mums kā cilvēkiem visos laikos ir vajadzīgs vārdisks iedrošinājums. Mums ir vajadzīgs vārdisks pamatojums pārmaiņām. Mēs nekad nevarēsim bez tā iztikt. Gan individuālā līmenī, kā terapijā, piemēram, vai konsultācijās, gan sabiedriskā līmenī. Dažādos procesos, sabiedriskos un politiskos, ir vajadzīgi cilvēki, kuri spēj runāt un pateikt īstos vārdus. Būt īstajā laikā un īstajā vietā un pateikt īstos vārdus. Cilvēces vēsturē, kā mēs to zinām, ļoti bieži ir izrādījies būtisks pienesums pārmaiņu pātrināšanai, vai kaut kādu, varbūt, nelabvēlīgu pārmaiņu sabremzēšanai. Bet tikai pātrināšanai vai sabremzēšanai. Nevis pārmaiņu radīšanai, bet tikai pātrināšanai vai sabremzēšanai. Vai nu konzervatīvi runājot un mēģinot bremzēt procesu, vai progresīvi runājot, un palīdzot pātrināt procesu. Bet process, viņš vienkārši notiek. Tās reālās pārmaiņas individu dzīvē un arī sabiedrībā kopumā, tās reālās pārmaiņas, draugi, rada pati esība, pati dzīve. Viss esības kopums, kurā mēs atrodamies, nemitīgi atstāj uz mums ietekmi un iespaidu. Un tagad ļoti svarīgs jautājums. Vai šis iespaids un šīs pārmaiņas ir mērtiecīgas vai nejaušas? Vai šīs pārmaiņas ir haotiskas vai strukturētas? Vai tās ir labas vai tās ir ļaunas? Tas ir visfundamentālākais garīgais jautājums, uz kuru jāatrod cilvēkam ir katram pašam atbilde. Jo no šīs atbildes būs atkarīgs, kā mēs dzīvosim. Vai mana pamatizjūta par visu šo esību ir, ka pārmaiņas, kurām es eju cauri, ir labas? Vai mana pamatizjūta ir, viss, kas mani iespaido, ir slikti? Un tad man pret to ir jācīnās, tad man tas jāmēģina nokontrolēt. Un šeit, draugi, es teiktu, ir lielais nošķīrums starp ticību un neticību. Tieši šeit, šajā aspektā, ir lielais nošķīrums starp ticību un neticību. Ir tāds episkopālās baznīcas priesteris Eds Bēkons, kurš ir sacījis, ka ticības pretstats ir kontrole, nevis šaubas.
Ticības pretstats ir kontrole, nevis šaubas. Netic tas, kurš par visām varītēm cenšas nokontrolēt. Tas netic. Tas, kurš šaubās, viņš var arī tic. Viņš var būt ticīgs cilvēks. Viņam vienkārši ir šaubas. Neticīgais ir kontrolētājs. Ja to varētu arī pavērst mazliet citādāk un sacīt, ticība ir paļaušanās un uzticēšanās, ka viss būs labi. Ticība ir dziļa personīga pieredze, ka dzīve, esība ir laba. No tās nav jābaidās, no tās nav jāmēģina izvairīties, tā nav jāmēģina kontrolēt. Šajā ziņā man uzrunāja nesena intervija ar Knutu Skujinieku, kuru izlasīju kādā no žurnāliem, neatceros vairs kurā. Viņam jautā, pie kā tad jūs vēršaties, kad ir pavisam grūti? Pats pie sevis. Ziniet, es nepanesu to, kā cilvēki no Dieva lūdz veselību, lūdz turību. Tā ir andele. Es neformulēju savu Dievu. Man nav vajadzības to darīt. Viņš vienkārši eksistē. Ir kāds pasaules likums un aprite, kurā es ietilpstu. Es neesmu pasaules naba. Man ar to pietiek. To var saukt par spēku vai kā citādi. Kaut kas, kas arī mani zina un koriģē. Es teiktu, simtprocentīgi ticīgs cilvēks šeit runā. Tā ir simtprocentīga ticība. Es vienkārši ļaujos. Es zinu, ka ir kāds lielāks ietvars, kuram es drīkstu ļauties, kurš zina mani un mani koriģē. Un man ar to pietiek. Es nezinu, vai tas ir tā vai nē, bet Zigmundam Freidam piedēvē šādu izteicienu. Laimes formula ir vienkārša. Būt šeit un tagad. Nerakņāties pagātnē un pārlieku neaizrauties ar nākotnes modelēšanu. Tā Freids to bija formulējis. Vienkārši akceptēt to, kas notiek šobrīd. Ja tu to akceptē, ja tu nemitīgi nepārdzīvo to, kas reiz bija, un tu nemitīgi nebaiļojies vai nefantazē par to, kas vēl būs, kā varētu būt, ja tu akceptē to, kas notiek pat laban, visticamāk, tu varētu būt laimīgs cilvēks. Un ziniet, es nonācu pie interesanta secinājuma, ka tieši klusuma meditācija. Es agrāk, ja man kāds teikt, es neticētu, ka es varētu nonākt pie šāda secinājuma. Bet tieši klusuma meditācija ir tā, kas var veicināt viena ticīga cilvēka paļāvību uz Dievu. Kāpēc? Kas notiek ar cilvēku, kamēr viņš meditē? Tas izklausās pēc Koāna. Ne? Kas notiek ar cilvēku, kamēr viņš meditē? Ziniet, atbilde ir ļoti vienkārša. Nekas nenotiek. Vienkārši sēdi. Vispārīgi runājot, nekas nenotiek. Cilvēks sēž, viņš fokusē savu uzmanību, uz savu elpu vai uz kaut kādu vienu vārdu. Viņš pamana savas domas, savas izjūtas. Viņš tās pamana, bet viņš turpina fokusēt uzmanību uz elpu vai uz to vienu vārdu. Tajā brīdī nekas nenotiek. Ir relatīvs miers un relatīvs klusums. Un jūs saprotiet, ja cilvēks ir atradis laiku meditācijas brīdim, tas taču nozīmē, ka vismaz tajā brīdī viņam neviens neuzbrūk, viņu neviens neapdraud. Un cilvēks pamanīs, ka ir labi. Dzīve ir laba. Šis mirklis ir labs. Esība
Dievs pret mani ir labvēlīgs. Es drīkstu šeit sēdēt. Freidam, vai arī kurš to citādi bija sacījis, ir taisnība. Vislielākās ciešanas mums rodas no fantāzijām par to, kas notika pagātnē vai varētu notikt nākotnē. Meditācija savukārt, tā ir mentāla vingrināšanās fokusēties uz šobrīd un savās domās vienkārši neklaiņot pa pagātni un nākotni. Un meditējošais cilvēks, ja viņš ir atradis to brīdi, viņš pamana, ka šajā mirklī es vēl esmu dzīvs. Šajā mirklī man ir iespēja īstenot savu paļāvību, ka dzīve, neraugoties uz manām nepiepildītām ilgām, un katram mums ir nepiepildīts ilgas, bet neskatoties uz to, mana dzīve tomēr ir laba, jo es zinu, ka viss beigās nāk no Dieva. Visas pārmaiņas tās nāk no Dieva un ved viņam pretī. Lūk, tādas manas pārdomas par pārmaiņām un par to, cik lielā mērā mēs spējam vai nespējam tās ietekmēt. Un te jau ir tāds fatālisms dveš mazliet no šī priekšlasījuma, bet es gribētu tā domāt pats vismaz priekš sevis, ka tas ir ne tik daudz fatālisms, ne tāda drūma nolemtība, bet drīzāk šī paļāvība. Pārmaiņas notiek nepārtraukti, mēs esam iemēgti pārmaiņu procesā, to pašu par sevi mēs ietekmēt nevaram, mēs varam tur domāt, ka mēs kaut ko ietekmējam, bet labākais, ko mēs varam, ir uzticēties. Uzticēties, ka visa esība ir laba. Un ar to varētu pietikt. Tā, manuprāt, būtu ticīga cilvēka pozīcija.